Nepieciešamās distances nodrošināšana mazajās lauku skolās grūtības nesagādā ne pašreiz, ne arī no pirmdienas, kad vienam skolēnam būs jāatvēl 3 kvadrātmetra telpas. Daudz lielākas problēmas sagādā attālināta apmācība. Atšķirībā no pavasara stundu vadīšana tiešsaistē esot apgūta, bet izkristalizējušies trūkumi tehniskajā nodrošinājumā īpaši skolēniem. Ministrijai to vajadzēja paredzēt jau pavasarī, kad visi zināja, ka varētu būt otrais vilnis, bet šodien jau ir novembra beigas, un bērniem nav šo viedierīču, ar ko strādāt. Viņi strādā šajos mazajos telefoniņos. Nu, es gribētu teikt, kas tas pa darbu. Pēc Latvijas pašvaldības saimnības veiktās aptaujas datiem pilnvērtīgam darbam Vecsaules pamatskolā trūkst 87 viedierīces. Jo arī tagad skolotāji vada 7. 9. klasē stundas attālināti, un mēs bijām spiesti ļoti īsā laikā iegādāties kameras un mikrofonus, lai varētu vadīt stundas tiešsaistē. Nopirkām 6, bet tas ir nepietiekami. Jau drīzumā Bauskas novads saņems 80 izglītības zinātnes ministrijas iegādātās viedierītes, no kurām Vecsaules skola saņems 13. Tomēr problēma tas neatrisinās, jo daudziem skolēniem un arī pašā skolā datortehnika ir pārāk novecojusi. Mums bija tāda, ka vecāki nevarēja tur atvērt e-klasi, nevarēja to izdarīt. Izrādās, viņiem ir tik novecojusi šī datorprogramma, viņi tur XP, kuras vairs šie te mācību materiāli šajās tajās programmās netiek ielādēti. Atšķībā no pavasara nepieciešamība pēc viedierīcēm pieaugusi nevien Vecsaulē, bet visās Bauskas novada mācību iestādēs. Šodien veiktā aptaujā liecina, ka kopumā Bauskas novadam attālināto mācību nodrošināšanai nepieciešama vairāk nekā 500 portatīvie datori un 130 planšetes. Izglītības nodaļā skaidro, ka pašvaldībai iegādāties tik daudz portatīvo datoru visticamāk nebūšot pa spēkam, bet bez izglītības bērni nepalikšot. It kā mēs spējam piedāvāt šos dators, ir stacionārie datori, kurus nelabprāt vecāki arī izvēlās. Viņi atsakās no šiem datoriem dēļ kameras. Dēļ kameras, jo nav pieejama kamera, lai spētu mācīties, jo bērnam ir svarīgi un arī pedagogam vienam otru redzēt. Un es domāju, ka tas nav pārsteigums, ka būs attālināts šis mācību process. Nu, kad iespēja robežās, ka vecāki domā arī par šo, ne tikai izglītības iestādi. Kā skaidro Latvijas pašvaldības savienība, cik datoru trūkst visos novados, būšot zināms jaunadēļ, kad būs apkopoti aptaujas rezultāti no visiem novadiem. Aptauja veikta ar mērķi ieraudzīt reālo situāciju un par to informēt gan atbildīgo ministriju, gan Saeimu, cerībā, ka tiks rasts finansējums datortehnikas iegādē vismaz trūcīgajām un daudz bērnu ģimenēm. Sandra Leitāne, Andrs Pāns, Zemgales reģionālā televīzija.